izskatās stāsts ļoti iedvesmojošs un droši vien smaidu arī raisošs. Jo kāds Rīgas skolēns vasarā ir vēlējies veltīt savus pūliņus brīvprātīgiem darbam un nogājis ceļu no idejas palīdzēt Ukrainas cietušajiem līdz tās praktiskai realizācijai un sūtījumam. Ja, un to viņš ir darījis ar savā 3D printera palīdzību, izgatavojot dažus desmitus acu aizsargu. Kā viņš ten paveicis? Pastāstīs kolēģe Ella Semjonova. Viņš rekur, viņš sācis printēt ir. Šo 3D printeri pirms pāris gadiem ziņkārīgajam Aleksandram uzdāvināja tētis dzimšanas dienā. Taču šovasar tā lielākais un svarīgākais darbs ir bijis izdrukāt nevis piekriņus vai citas mantiņas, bet gan acu aizsargus Ukrainā cietušajiem. Mēs ar ģimeni jau atbalstam Ukrainu kopš 14. Gada, un tad izdomāju, varētu palīdzēt Ukrainai kaut kā šogad brīvprātīgi palīdzēt saprintēt aizsargus. Aleksandram ir 15 gadu, un viņš mācās Rīgas 3. Gimnāzijā. Brīvprātīgo darbu jaunietis veic jau vairākus gadus. Šī gada veikumu no idejas līdz realizācijai izplānojas pats. Ilgi meklēju tādu pareizo mājaslapu, jo jā, es vēl arī domāju, varbūt pats uzmodelēt to acis aizsargu, bet sapratu, ka tur ir diezgan es vēl neesmu tik labs modelēšanā. Vienu acu aizsargu 3D printeris izgatavo apmēram pusstundas laikā. Gala produkts izskatās šādi. To apstrādā ar siltu gaisu, lai varētu piešķirt aizsargam iepuļu formu. Elastīgi redzēt, viņa ir palikusi mīksta. Ielieku formiņā un uzspiežu. Un tagad viņa ir tāda ielocīta un būs ērtāk nēsāt. Arī šo formiņu puisis izgatavojis pats. Dažu dienu laikā Aleksandrs ir izdrukājis ap 20 acu aizsargiem. Kā jau jebkuram vecākam brīnišķīgi sajūta par to, ka cilvēks pats tāds jauns būdams spēja atrast, izdomāt un realizēt tādu brīnišķīgu lietu, un mēs visa ģimene viņu ļoti atbalstam. Sarežojis vēlamo aizsargu daudzumu, Aleksandrs uzrakstīja e-pastu aizsardzības ministrijā ar piedāvājumu nodot tos Ukrainai. Šis lūgums savukārt nonācis fondā uzņēmēja Mieram, kas jau šonedēļ nogādās sūtījumu Ukrainā. Aleksandra piemērs ir viens tāds ļoti sirsnīgs un mums visiem pārsteidzošs piemērs, no kā sabiedrība pati var kļūt par risinājumu kaut kādam jautājumam. Ukrainā acu aizsargus jau gaida un novērtē puiša devumu. Es gribētu pateikties par šo iesaisti un par šiem acu aizsargiem, jo tiešām kara apstākļos mūsu pacienti bieži gūst traumas no mīnu sprādzieniem. Ierīce, ko izgatavojas mūsu jaunais kolēģis, ir vajadzīga tūlītējai aizsardzībai, tiklīdz acs ir traumēta. To liek virsū acs ābolam, kamēr pacientu nogādā slimnīcā. Pats Aleksandrs ļoti gaida pirmās atsauknes par viņa izgatavotajiem aizsargiem, bet jau tagad ir gandarīts. Tikai tādu sajūtu var dabūt no, laikam, tādu labu darbiņu padarīt, jā. Ella Semjonova, Lauris Dundars, Latvijas televīzija.